visa Krievijas flote, kas piestājusi Kubā pat laban geogrāfiski atrodas tuvu Amerikas Savienotajām valstīm, tikai ap 145 km attālumā no Floridas štata. Taču Pentagons apgalvo, ka rūpīgi vēro situāciju un vismaz pagaidām nekādus draudus ASV nesaskata. ASV slēpanie dienesti arī izpētījuši, ka kodolieroči zemūdenē nav, to uzsver arī Kuba, taču Krievijas aizsardzības ministrija paziņojusi, ka pirms šīs ierašanās flote esot piedalījusies mācībās par augstas precizitātes kodolraķešu izmantošanu. Maskava arī apgalvo, ka vizīte ir neoficiāla un Kuba vienkārši ļaujot apkalpēm atpūsties un iepazīties ar vietējiem apskates objektiem. Arī Kuba komentējas, ka Krievijas kuģu ienākšana tās ostās esot saskaņā ar starptautiskiem noteikumiem un tikai demonstrējot abu pušu ciešās saiknes. Kuģu ierašanās sakrīt arī ar politiskām vizītēm. Šajās dienās Maskavā ieradies ārlietu ministrs Bruno Rodriges, kurš tikās ar Krievijas sabiedroto Sergeju Lavrovu un kaismīgi pauda atbalstu Krievijai. Kuba atkārtoti nosoda ASV un NATO ar vien agresīvāko nostāju, tostarp vienpusējās sankcijas pret Krievijas federāciju. Mēs paužam stingru atbalstu Krievijai, saskaroties ar rietumu politizāciju un izolācijas politiku. Tostarp tās postošajām darbībām starptautiskajās organizācijās. Šim Krievijas manevram Kubā īpaši vērību pievērsuši ASV mēdeji, uzsverot, ka tas atgādina augstā kara laiku, kad Kuba uzturēja draudzīgas attiecības ar PSRS, radot nemitīgu spriedzi rietumos. Toreiz padomju kodolraķešu izvietošana salā izraisīja 1962. Gada Kubas raķešu krīzi, kas draudēja reāli kara izcelšanos Vašingtonas un Maskavas starpā. Mēdījos tagad izskan versija, ka šis atkal ir Krievijas mēģinājums grabināt zobenu rietumu virzienā laikā, kad ASV palīdz Ukrainai. Ina Strazdiņa, Latvijas televīzija.